Re! Viss ēters ir te! Cernikavā tradicionālos koru sadraudzības koncertus jau 11. Gadu aizstāja koru kari. Ideja aizgūta no televīzijas šova un šogad koru karos Cernikavā piedalījās ap 100 dalībnieku no Rīgas, Madonas, Krimuldas un arī Ropažiem. Apņēmības pilni parādīt, ka koristi spēj nevien skanīgi dziedāt, bet tiem nav sveša arī aktieru māksla tautas namā Ozolēni. Uz gadskārtējiem koru kariem pulcējās 6 koru dalībnieki. Tas nāca no mūsu iniciatīvas, mēs uzaicinam korus, un tad mūsu tāds sagatavošanās periods ir, un tad mēs kaut ko jaunu izdomājam. Nu, vārds sakot, tas liek mums tā savākties, saņemties un tādu jaunu enerģiju. Katrs kolektīvs izpilda savu kora hitu, dziesmu no kinofilmas vai teātra izrādes, kā arī vienu improvizāciju par doto tēmu. Katru uzstāšanās koristiem ir kā svētki papildus gandarījumu šajā pasākumā sniedzot iespēju iziet no ierastiem rāmjiem, bet izveidot kvalitatīvu priekšnesumu īsā laikā esot liels izaicinājums. Katovis Mulsums darīs savējo, noteikti publikas daudz, tas arī dara savējo, tā kā, nu, centīsimies, darīsim. Dziesmu svētkos šie kori uzstājas dažādās grupās, bet šoreiz žūrijai tie javērtē pēc vienotiem kriterijiem 10 balvu sistēmā. Tas nesot viegls uzdevums, tomēr paši dziedātāji tādējādi gūst gan jaunu pieredzi un prasmes, gan iedrošinās savu varēšanas latiņu pacelt augstāk. Nu, godīgi teikšu, ka es vērtēju atraktivitāti. To, cik daudz cilvēki piestrādājuši, gan vizuāli, gan, teiksim, režisoriski un aktieriski, kā viņi ir izpaudušies un interpretējuši savu priekšnesumu. Viņš ir gatavojušies, tikai jautājums, nu, cik kādā mērā viņi izpaudušies. Viens varbūt vairāk domā par savu muzikālo kvalitāti un mazāk ir vizuālijā ieguldījis. Savukārt kāds cits varbūt vairāk izpaužās kā aktieris un varbūt tas skanējums, nu, mazliet ir ne tik kā varbūt gribētos, bet kopsumā ņemot, viss ir ļoti skaisti. Lai gan saskaitot žūrijas vērtējumu, tika noteikti arī uzvarētāji, paši koru karu dalībnieki teica, ka uzvarējusi ir draudzība. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.